un šitā. Iztaisu un griežu riņķī 2,5 reizes. Un te šito cilpu ielikt iekšā. Tā ir vajadzīga dakšiņai, lai savilktu to mezglu. Te jāievar no vienas puses. Un te ir kā jūrnieku mezglas. Dubultīgi jātaisa tikai. Šitien viena cilpa uzmaucās virsū otrai. Izveidojas savienojums cilpa cilpā. Lai uztaisītu spaideru mezglu, vajadzīga aukla un dakšiņa, papildu instruments. Spaideru mezglas sienās šādi. Auklas saliekās dubultīgi. Es šitā te turu un šitā iztaisu. Tā ir pusreize un griežu riņķī 2,5 reizes. Un te šito cilpu ielikt iekšā. Tā ir vajadzīga dakšiņai, lai savilktu to mezglu. Mezglas ir gatavs. Es tādu mezglu lieku pie spulas klāt un auklu savienoju. Āķi es sienu klāt ar dubulto jūrnieku mezglu pie auklas. Tas iztais šādi. Te jāievar no vienas puses. Un bez tam no otras puses. Izdevās. Un tagad ir kā jūrnieku mezglas. Dubultīgi jātaisa tikai. Un mezglas ir ļoti izturīgs, 100% izturīgi viņam ir. Tālāk šito brīvu cilpu es uzmaucu virsū āķim. Un šitā te savelku pret āķi to mezglu. Un dubultīgs mezglas ir tāpēc, ka tās auklas ir palikušas tievākas mūsdienās. Vēlreiz spaideru mezgls. Cilpas savienojas šādi kopā. Šitien viena cilpa uzmaucās virsū otrai virsū. Un otrs gals izmaucās cauri. Un šitā te ir izveidojis savienojums cilpa cilpā. Un šito pludiņu aprīkojumu es pie pamata auklas lieku ar metodu cilpa cilpā. Un jūs uzminiet, no kā ir šitā restīte.
Uz kā tas pludiņš uztīts virsū.